Best for Soil solarizācija – ieguvumi un trūkumi. Sveiki, mans vārds ir Migels. Es esmu speciālists solarizācijā, kas ir augsnes dezinfekcijas metode, kas tiek izmantota šeit, Spānijas dienvidos. Šai metodē ir ieguvumi, bet, protams, arī daži trūkumi. Tie tiks prezentēti un izskaidroti šajā Best for Soil video. Solarizācija atsevišķi vai kopā ar organisko vielu ielabotājiem, kas pazīstama kā biosolarizācija, ir ļoti efektīva augsnes dezinfekcijas metode. Tā viegli samazina patogēnu līmeni augsnē pirms stādīšanas, kas ir nozīmīgi laukiem ar plašu augsnē esošo slimību izraisītāju vēsturi. Intensīvās kultūras ir uzņēmīgas pret augsnē esošo patogēnu un nematožu uzbrukumiem, un diezgan bieži nesabalansētās augsnes var atrasties vairākas patogēnu sugas. Solarizācija un biosolarizācija ir priekšrocības, jo abiem paņēmieniem ir plašs darbības diapazons, tāpēc nākamā kultūrauga aizsardzības līmenis ir augsts. Salīdzinot ar ķīmiskām vai tvaika dezinfekcijas metodēm, solarizācijas metodē ir mazākas izmaksas un laba efektivitāte. Vēl citas priekšrocības, salīdzinot ar konvencionāliem fumigantiem, ir piesārņojošo atliekvielu nēsamība. Laika intervāls pirms stādīšanas nav nepieciešams, tādējādi tiek samazināts laika periods, kad lauks ir bez veģetācijas. Solarizācija un biosolarizācija ir dabiska metode, kas atļauta visa veida sertificētā ražošanā, tai skaitā bioloģiskajā lauksaimniecībā. Turklāt biosolarizācija samazina saimniecībā radītos atkritumus, jo augu atliekas var tikt izmantotas kā organiskās vielas ielabotājs, biosolarizācijā tādējādi pārstrādājot saimniecībā biomasu. Tomēr solarizācija ir arī daži trūkumi. Lai iegūtu efektīvus rezultātus, ir nepieciešami ļoti specifiski apstākļi. Galvenokārt augsta temperatūra un saulainas dienas, kas nevienmēr novērojams mērenos klimatiskajos apstākļos. Turklāt šim laika posmam vajadzētu ilgt vairāk nekā 4 nedēļas, un ideālā gadījumā tam vajadzētu sasniegt 6 nedēļas. Šo laiku var būt nepieciešams pagarināt vēl vairāk, ja biosolarizācija tiks izmantoti sekultūras vai zāļmēslojuma augi. Solarizācija ir prakse, kas piemērota siltumnīcu kultūrām. Lieliem laukiem būs nepieciešams liels daudzums plasmasas plēves, ko var saplēst vējš, putni vai citi dzīvnieki. Tā kā siltumnīcas tiek pilnībā noslēgtas solarizācijas procesā, tad no tā var izvairīties. Neskatoties uz to, ka solarizācijā izmantotā plēve var tikt pastrādāta, vispārējā plasmasas lietošana cilvēku vajadzībām nav viennozīmīga, ieskaitot arī lauksaimniecību. Vēl viens solarizācijas trūkums ir tās ietekme uz labvēlīgajiem mikroorganismiem. Lielākā daļa labvēlīgo sēņu samazinās solarizētās augsnēs, bet dažas labvēlīgas baktērijas paliks vai pat palielinās savu populāciju. Turklāt minerālvielu vai piesārņojuma izkalošanās var radīt nopietnas problēmas. Tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi kontrolēt augsnes mitruma līmeni pirms seguma uzklāšanas. Tomēr arī pārmērīga mitrināšana nav vēlama.